Lai iztīrītu piena sistēmu, izņemam piena konteineru no kafijas automāta un izliekam stūmā, izjaucam to sīkākās detaļās, lai viegli visu varētu noskalot. Kad konteiners izjaukts, zem tekoša krāna ūdens visas detaļas noskalojam un saliekam konteineri atpakaļ. Kad tas darīts, liekam konteineru atpakaļ kafijas automātā. Lai veiktu kafijas sistēmas tīrīšanu, turam nospiestu temperatūras simbolu, līdz automāts nopīkst, un tad uzreiz turam arī Brewer Clean podziņu, kamēr automāts nopīkst. Tad izņemam noteklādi, iztīram to un ievietojam atpakaļ. Zem teknes paliekam kādu lielāku trauku un nospiežam vēlreiz Brewer Clean pogu, palaistu tīrīšanas sistēmu. Tad kafijas automāta augšpusē ievietojam vienu tīrīšanas tableti un aizveram bāciņu. Lai palaistu procesu pilnībā, vēlreiz nospiežam Brewer Clean pogu. Kad process noslēdzies, nepieciešams vēlreiz iztīrīt noteklādi. Lai veiktu atkaļķošanas procedūru, atkal turam nospiestu temperatūras simbolu, līdz automāts nopīkst. Tad turam nospiestu descaling pogu, līdz automāts atkal nopīkst. Iztukšojam noteklādi un ieliekam to atpakaļ kafijas automātā. Atsevišķā traukā izšķīdinām 2 kalermu atkaļķošanas tabletes. Kad tās izšķīdušas, pārlējam līdzekli automāta ūdens tvertnē un ievietojam atpakaļ automātā. Zem automāta teknes paliekam lielāku trauku un vēlreiz nospiežam descaling pogu, lai palaistu atkaļķošanas procesu. Kad process pabeigts, iztukšojam ūdens tvertni no liekā šķidruma, izskalojam to un pielējam atpakaļ tīru ūdeni. Kad ūdens tvertne ievietot automātā, vēlreiz jāiztīra noteklāde.